Re, viss ēters ir te! Līdzās daudziem citiem brīvprātīgajiem, kuri veido palīdzības sūtījumus uz fronti Ukrainā vai palīdz bēgļiem Latvijā, ir arī rakstnieks Jānis Joņevs. Grāmatas Jelgava 94 un pat iznākušā detektīva romāna Decembris autors. Sev raksturīgajā stilā viņš atzīst, ka viņa prasmes palīdzēšanai īsti nedara, bet kraut kastes gan viņš var un tieši to arī dara. Turpināja Kīnca. Tas ir labākais, ko es varu situācijā darīt. Nu, manas ierastās prasmes īsti nenodara, tāpēc nāku lūk šeit kraut. Tā Jānis Joņevs, brīvprātīgais košā vestē, kurš Latvijā nonākušajiem karabēgļiem Rīgā plašajā Ventspils ielas angārā palīdz atrast pirmās nepieciešamības lietas. Es te satieku cilvēkus, kurus es ikdienā parastajā dzīvē varbūt nesatieku, bet nu, dažus no tiem arī satieku. Bet, nu, jā, nu. Ir kaut kāds cits cilvēku loks, bet, nu, protams, tie, kas ieradušies, ļoti dažādi. Joņevs uz Ukrainu braucis arī pats, lai vēstu humāno palīdzību. Viņa Ukrainas piezīmes lasāmas vietnē Satori LV. Uz ielas Kīvā redzu, zēns pietupies aiztais meitenei sandali. Kaut kur tepat 100 000 orku pret viņiem iet, bet zēnam, ja aiztais meitenes sandali, tur neko nevar padarīt. Es gribu aši un slepeni nofotografēt. Meitene to pamana, domāju, sadusmosies, taču nē, viņa pasmaida un sāka kārtot matus. Es domāju, redzēšu, kā cilvēki himnu skandē, kā brīvprātīgi maršē uz fronti, redzu, kā sien zandali. Dažreiz, man liekas, viņa mūs mierināja, mēs te satrauktāk izstījāmies. Bet, nu, nē, nu, es neesmu redzējis tādu ļoti emocionālu sabrukumu, vai nu viņi ļoti labi turas, vai es nepamanīju, bet jā, viņi ļoti labi turas, cik es to redzu. Pirmajā ziedotāja vilnī atnāca pensionāru pāris, kājām atnāca un atnesa maisiņu. Kas tur, mēs prasām, sunīšiem sedziņas. Tās tur arī bija. Vēlāk es iemācījos, ka visvairāk bēgļiem vajag pannas, katlus, higiēnas preces. Uz Ukrainu sūtām ātri pagatavojam pārtiku, konservus, pārsienamo materiālu un citas medicīnas preces. Vēlāk iemācījos, ka ar to nepietiks. Vajag tehnoloģijas, vajag ieročus. Lai uzvarētu, vajag tālās darbības artilēriju. Bet sunīšiem sedziņas arī vajag. Varbūt ne tik ļoti viņiem, bet mums. Ai, Kīnzīngus Graudiņš, Latvijas televīzija.